Labdien, godātie mediju pārstāvji, prieks jūs redzēt tik lielā pulkā Izglītības zinātnes ministrijā, jo šodien mums ir dienas kārtībā svarīga tēma par mācību procesu organizāciju jaunajā mācību gadā. Preses konferences tieši tam ir veltīta, un šodien pirmajai došu vārdu Izglītības zinātnes ministrei, Ilzei Slinskai, līdz tam Guntars Cadlaks no Valsts izglītības satura centra pastāstīs par mācību procesu norisi, un mēs esam uzaicinājuši arī Juriju Peļaušķiko kungu no slimību profilakses un kontrolas centra, lai pastāstītu par šiem epidemioloģiskās drošības nosacījumiem. Vārds ministrei. Labdien, labdīna, ļoti paldies par interesi un patiešām izglītības un zinātnes ministrija sadarbībā ar veselības ministriju un ar SPKC ir ilgāku laiku domājusi par to, kā un jāsaka, cik efektīvi organizēt mācību procesu ar šī gada 1. Septembri. Un īstenībā nekavējuši laiku, jo kolēģis no Vists Guntars Cadlaks prezentēs arī mūsu darba veikumu un ļoti ceru, ka šis uzskatāmais zīmējums atbildēs uz jūsu pamatu jautājumiem. Te pašā laikā pirms dodu vārdu kolēģiem, kas mani noteikti papildinās, rādot ceļu, kādā tik meklēt risinājumi, uzsvēršu varbūt trīs ļoti svarīgus aspektus. Pirmais izglītības un zinātnes ministrija piedāvā patiešām šos trīs modeļus. Un A, tātad 1. Septembris un mācību gads sāks klātienē. Uzsver pilnīgi visos izglītības līmeņos. Otrs, kas jāņem vērā, un tur patiešām ir ļoti svarīga atbildīga vadītāja, dibinātāja, pašvaldības iesaiste, šo B variantu izvēlas tajā brīdī, ja viens no svarīgākajiem epidemioloģiskajiem nosacījumiem, un tas ir distancēšanās, kas ir saistīta ar koplietošanas telpām, ar klašu vai grupu pārklāšanos, nav iespējams ievērot vai to ir apludināt arī. Tad konkrētā iestāde var izvēlēties šo B variantu. Un trešā lieta, es aicinu ikvienu gan vecāku, gan skolotāju, gan direktoru nebaidīties no attālinātās mācīšanās, jo vairāk A variantā mēs piedāvājam variantu vecākajām klasē 7. 12. Saglabāt šo iespēju un nepazaudēt tās prasmes, kas ir iegūtas attālinātajā mācību procesā. Jo, principā, tajā brīdī, kad mēs ieviešam kompetenču izglītību, ir ļoti svarīgi, ka pašvadība mācīšanās, problēmu risināšanas spēja, kreatīva pieeja, savu laiku plānošana, sava risinājuma piedāvāšana ir organiska klātienes procesa sastāvdaļa. Tāpēc mēs to neuzturam kā obligātu prasību, bet noteikti iesakām, īpaši jau vidusskolas posmā, izmantot šo iespēju. Ļoti ceru, ka vasaras laiks tiks izmantots liederīgi, būs laiks gan atpūtē, gan arī iespēja piedalīties kursos, par kuriem arī kā konkrētu, jāsaka, faktu minēs Guntars Cadlaks. Es ļoti ceru, ka tās problēmas, kas radīsies, gatavojoties jaunajām mācību gadām, mēs risināsim kopā. Lai mums izdodas. Paldies ministrs konferējām pāris Guntaram Cadlakam, Valsts izglītības satura centra vadītājai. Jā, labrīt visiem klātesošajiem mediju pārstāvjiem, Ošķiko kungam. Paldies, mēs varu tikai atkārtot lielā mērā faktiski divus galvenos izaicinājumus, ar ko saskarsies skolas izglītības iestādes, uzsākot jauno mācību gadu. Un pirmais ir, protams, COVID-19, kurš nav mums pametis, kā mēs zinām, tas joprojām ir mūsu vidū, gribam mēs to vai ne, un kamēr mums nebūs zāles un medikamenti, kas to varētu novērst un ārstēt, tikmēr droši vien mums jārēķinās ar COVID-19 izraisītajiem ierobežojumiem un drošības pasākumiem. Es negribu atņemt vārdus par Ošķiko kungam, viņš noteikti sīkā komentēs to koncepciju un modeli, kādā drošības pasākumi tiek veikti, taču mēs rēķinamies ar to, ka mēs faktiski domājam par lokalizāciju, respektīvi nevajag visas valsts mēroga drošības pasākumiem, bet raugoties no konkrētās situācijas izglītības iestādē, pašvaldībā, teritorijā lielākā vai arī valstī kopumā, ko mēs, protams, nevaram izslēgt.
Tādēļ arī domājot par mācību procesu organizāciju, esam ņēmuši vērā šos apstākļus, kā arī to otro nosacījumu, tas ir jaunā izglītības kompetenci pieejamības satura uzsākšanu šogad 1. septembrī 1., 4., 7. un 10. klasēs. Kur patiešām uzsvari ir mainījušies, tie ir vairāk vērts pašvadīt mācīšanos. Un šeit mēs ieņemam vērā to pozitīvo pieredzi, ko mēs esam gūši attālināta procesa laikā šī gada pavasarī. Līdz ar to mēs esam izstrādājuši trīs galvenos modeļus, A, B un C, domājot par skolām, par izglītības iestādēm, profesionālajām vidējām izglītības iestādēm, arī augstskolām, arī interešu izglītību, ņemot vērā dažādās situācijas, ar kurām mēs varam saskarties iestādes vai pat klases tikai mērogā vai pat individuālos gadījumos. A modelis, protams, pamatā ir tas, par ko ministrs kundze runāja, ka mēs atgriežamies skolā, uzsākam normālu klātienes procesu, pieņemot, ka to šīs pasākumi visi var tikt ievēroti, ka skolā nav inficēšanās vai saslimšanas gadījumu un nav būtībā nopietni ierobežojumi tam, lai skola varētu funkcionēt. Arī šajā modelī, domājot par 7. un 12. klašu kursu, mēs esam paredzējuši iespēju līdz 20% mācību laika dot iespēju skolēniem veltīt pastāvīgam pašvadītas mācīšanās procesam. Tā skaitā arī attālināti, bet ne nepieciešami. Tas var nozīmēt arī to, ka skolēni mācās pastāvīgi, izmantojot skolas telpas, datorklases, biblioteku vai kā citādi. Šajā nozīmē A modelis vairāk runā par metodiku, par to, kā īstenot mācību procesu, domājot par kompetenci pieejas ieviešanu. Arī augstākajā izglītībā tā pamatā ir klātiena, izvērtējot attālināt mācību procesu elementu, iespēju un iekļaušanu attiecīgajās studiju programmās. Ārpus formālās izglītības var notikt aktivitātes, protams, šajā gadījumā arī ievērojot drošības pamatprincipus un priekšroku vienmēr. Dodot pasākumiem brīvā dabā. B modelis ir jautājs modelis. Esam šo modeli izstrādājuši balstoties un atsaucoties uz Eiropas komisijas izdotajām vadlīnijām, kuras ir publicētas jau kādu laiku iepriekš, kur tiek piedāvāts izmantot šo modeli arī vecākajās klasēs mūsu gadījumā 7. un 12. klašu posmā, paredzot, ja kurā gadījumā, ka pirmās sestās klases, kas ir mazākā vecuma bērni, ar vāji attīstītām pašvadības mācīšanās prasmēm, lai viņiem mācības notiktu pēc iespējas vienmēr prioritāri skolā izglītības iestādē tiešā skolotāju vadībā. 7. un 12. klašu posmā šeit piedāvājam procentus no 40 līdz 60% atkarībā no klases situācijas apstākļiem, kad mācības var notikt attālināti. To arī apliecina pozitīvā pieredze, ko mēs guvām iepriekšējā attālināto mācību procesa organizēšanas gadījumā. Šī ir tos pats un posms un klases, kur skolēni var mācīties lielā mērā pastāvīgi. Profesionālās izglītības iestādēs arī esam paredzējušos procentus no 70 līdz 80 iestādē uz vietas 20 līdz 40 attālināti. Tā ir ļoti līdzīgi. Šeit jāņem vērā, ka drošības pasākumi, protams, arī ir jāievēro. B modeli var piemērot arī tad, ja skolā nav saslimšanas gadījuma vai inficēšanās gadījuma, bet skolai izglītības iestādē ir problemātiski nodrošināt visus plānotos paredzētos drošības pasākumus, tā skaitā plūsmu nepārklāšanos, plašu nesajaukšanos, sabrīžos vai koplietošanas telpās. Runājot, respektīvi par tām izglītības iestādēm, kur ir ļoti liels izglītības skaits un nav iespējams būt brīvi izmantot arī telpas, lai nodrošinātu visu drošības pasākumu klasisku ievērošanu. Līdzīgi arī attiecās tas uz augstāko izglītību un arī uz ārpus formālo izglītību un pašu izglītību. C modelis iestājas gadījumus, kad tiešām izglītības iestāde saskarās ar inficēšanos vai saslimšanu. Tas nozīmē to, ka faktiski tajā cilvēku grupai, klasei vai plašu grupai, kuri ir bijuši kontaktā mācību procesā, būtībā ir jādodas pašizolācijā. Tā var būt šīs divas nedēļas laika, kā mēs zinām no visiem drošības pasākumiem. Tas var būt arī ilgāks laiks, ja iestājas ārkārtas situācija kādā teritorijā vai valstī kopumā, tad, protams, mēs nonākam, atgriežamies faktiski attālināto mācību procesu un tas var attiekties uz visām plašu grupām. Jo šāda situācija var iestāties arī jaunākā vecuma posmā, un tāda situācija var iestāties arī kurā vecuma posmā, arī kurā izglītības iestādē.
Tajā gadījumā, protams, stājas spēkā arī tie noteikumi, ieteikumi, kas mums ir bijuši tā mācību procesa pīlējas. Tik daudz varbūt par šiem modeļiem. Es pieņemu, ka mēs arī atbildot uz jautājumiem, varbūt skaidrosim tos sīkāk, bet šobrīd es gribētu pārēt pavisam īsi, varbūt pie pieejamā atbalsta, kas ir bijis jau iepriekšējā attālāto mācību laikā. Nu šeit es pirmkārt gribētu pievērst uzmanību vadlīnijām, kuras mēs izstrādājām un publicējām jau 14. Martā šī gada sākoties attālāto mācību procesam. Tas ir ļoti detāls, labi izstrādātas ar ļoti daudziem ieteikumiem, ko izmantot, kā rīkoties, kā organizēt mācības, attālināt dažādu vecumu posmu skolēniem. Protams, arī šīs vadlīnijas tiks pilnveidotas, mēs tās paskatīsim tuvākajā laikā un plānojam līdz 14. augustam publicēt atjaunot, uzlabot versiju, ņemot vērā arī pieredzi, ko mēs gūvām aptālu rezultātiem, beidzoties aptālotajiem procesam un saskaņojot to ar šī brīža trīs modeļu principu. Pievērš uzmanību, ka arī ir pieejami tā klase izstrādātie videomateriāli, stundu piemēri. Šobrīd tie ir pieejami arhīvā. Mēs arī plānojam šos materiālus padarīt vēl pieejamākus un vēl salīdzināmākus ar mācību saturu. Tāpat arī atgādnes par mācību īstenošanu attālināti ir izmantojamas tajos gadījumos, kad notiek šis attālinātais process. Tā skaitā arī sadarbībā ar uzdevumiem LV izveidotie video materiāli. Mācību metodiskie materiāli ir pieejami skola 23 mācību resursu krātuvē. Šobrīd tur vēl nav publicētas pilnīgi visas vidējās izglītības kursu un pamatkursu programmas, taču tūkstošās tiks publicētas līdz šī gada 10. augustā. Tad arī šeit būs pieejams tas atbalsta materiāls, kas ir plānots. Tāpat atgādījumu skolotājiem droši vien jau zināms, ka visām programmām ir pieejami arī šobrīd publicētie webināri par mācību priekšmetiem. Un notiek intensīvi pedagogu profesionāls pilnveidus kursi, kuriem var detāli iepazīties arī visas mājas lapā un izēna mājas lapā. Tik daudz par šobrīd pieejam atbalstu. Protams, mēs plānojam arī nākošajā mācību gadā veikt daudz nopietnākus un dziļākus pasākumus, lai turpinātu šo atbalstu. Pirmkārt, tā ir nodrošināt plašam skolēnu lokam piekļuvi kvalitīviem, skaidrojošiem digitāliem materiāliem, gan klātienes, gan attālināto mācību mērķiem, tai skaitā veidojot arī mācību saturu skaidrojošos video virtuālās stundas, turpinot tavas klases projektu, jau citā pakāpē, jau domājot arī par jauno mācību saturu un plašākā apjomā. Tāpat arī mums ir plānos piedāvāt skolām tehnoloģiju pieejamības risinājumus, tai skaitā nodrošinot arī papildus vairāk iedierītas dators, tām izglītojumā grupām, kurām ir problemātiski šī pieejamība. Tāpat arī veidojot un aprobējot integrētu modulāru mācību procesu atbalstu risinājumu, pilnveidojot skolu 23 platformu šobrīd ar virtuālās klases elementiem, dodot iespēju skolēniem skolotājiem plānot un skolēniem mācīties tiešsaistes režīmā vai citādi. Tie ir plānotie papildus atbalstu pasākumi jaunajā mācību gadā. Šobrīd būtu jāpāriet pie sporta pasākumiem. Es neesmu drošs, ka es būšu spējīgs tos izstāstīt, bet uzsvars šeit, protams, ir uz izņēmumiem starptautiskā sporta pasākumu dalībniekiem, uz ieceļošanu, šī 14 dienu izolācijas ierobežošanu. Drīkstēs tādu vārdu sakot ieceļot un uzreiz piedalīties sacensībās, bet ievērojot arī specifiskus drošības nosacījumus. Un nosacījums pirmais ir negatīvs COVID-19 analīžu tests. Un, protams, arī šajos gadījumos organizatoriem ir uzlikti papildus pienākumi, kā nodrošināt sporta veidu noteikumu ievērošanu īpaši attiecībā uz piesardzības pasākumiem. Noteikt atbildīgu ārstniecības personu par norises laikā veicamajiem piesardzības pasākumiem un kontrolēt visiem iesaistītajiem noteikto pienākumu izpildi. Tas ļoti īsi runājot. Un noslēdzot šo īso prezentāciju, protams, mēs visi gaidām 1. septembri, zinību dienu, kā vienmēr, tas ir mācību gada sākums. Un šeit faktiski galvenais nosacījums izglītības iestādēm ir, lai pēc iespējas ievērot ministra kabineta noteikumu numur 360 vispārējās prasības attiecībā uz pulcēšanās nosacījumiem.
tas būtu arī īsumā viss no manas puses. Paldies par uzmanību. Es domāju, ka mums ir pārtikas. Paldies, atpakaļ. Un es tieši vārdu Jurijām, lai Latvijā no studiju procesu kontrolas centra vairāk pastāstīt par epidemioloģiskās piesardzības pasākumiem un par epidemioloģisko situāciju. Es ļauju jums šādu organizēt izglītības procesu. Labrīt! Paldies visiem atbalstošajiem par piedalīšanos, paldies Veselības ministrijai par uzaicinājumu un par arī sadarbību aktīvu, kuri bija pirms tam vairākas dienas pavadīja kopā pie šiem dokumentiem, kas šodien ir prezentēti. Bet sākumā arī tāda pozitīva ziņa, kā joprojām neraugoties uz to, ka pasaule saslimšanas gadījuma skaits ar Covid, ar katru nedēļu ar vienu vairāk pieaug. To, ka mēs saņemam arī neraugoties uz to, ka mēs redzam, ka Eiropas Savienības lielākā daļa no lielu valstīm ziņa par saslimšanas gadījumu pieaugumu, un šis pieaugums diezgan nozīmīgs, saslimzot par 30% divas nedēļas salīdzinot. Latvijas situācija joprojām labvēlīga, un mēs nebaidīšos pateikt, ka Latvija ir viena visu no drošākajām vietām valstīm pašreiz pasaulē, Eiropas Savienībā, kur riski inficēties ar COVID infekciju ir ļoti zemi. Jā, mēs redzējām pēdējos nedēļas atsevišķus to pieaugumu, un šis pieaugums bija saistīts ar to, ka cilvēki inficējas vai ārzemēs, faktiski katrs trešais gadījums ir pacients, kuram infekcija, kurš bija inficējis tieši ceļojuma laikā un pēc atgriešanas Latvijā šī infekcija bija konstatēta. Bija konstatēta arī grupveida saslimšanas gadījumi, kad cilvēki inficējas vai apmeklējot pasākumus sabiedriskās edināšanas vietas. Tā bija pirma pieredze ar šādiem gadījumiem, arī grupveida gadījumi, kas saistīti ar starp draugiem un paziņiem un radiniekiem, bet mēs neredzam joprojām, mēs faktiski gandrīz, ka visi gadījumi varētu būt izsekoti, mēs varam noteikt, kurš no kura un kura datuma inficējas, un mēs līdz ar to nekonstatējam saslimstības izplatīšanas, nekontrolētas izplatīšanas sabiedrībā. Pie tā paraugu skaits, kurš testē cilvēku skaits, kurš pārbaudīts uz COVID infekciju katru dienu nemazinās, vidē 1500 cilvēki katru dienu tiek pārbaudīti, gan slimnieki ar simptomiem, gan hospitalizētie, gan riska grupas, gan kontaktpersonas, līdz ar to arī tas dot mums pārliecību par to, ka uz dotu vidi mēs mierīgi varam turpināt mazināt atsevišķus pasākumus, it sevišķi, kas attiecas uz bērnu izglītošanu Latvijā. Tātad tie riski pašreiz ir zemi, un tad tie dokumenti pamatoti pirmam kārtam uz epidemiologisku situāciju, tad iespēja ir, un otrais, ka šo 6 mēnešu laikā iegūta pieredze gan Latvijā, gan starptautiskā pieredze liecināt, ka bērniem pirmam kārtam slimībā norīt daudz vieglāk nekā pieaugušiem, tie riski iegūt kaut kādu komplikāciju ir krietni zemāki, mirstība bērnu vidu pēc ASV datiem tuvinās 0,1% viens no tuktu saslimušiem, kā pie pieaugušiem, šis cipars krietni lielāks. Mēs izanalizējām arī mūsu datus no visiem saslimšanas gadījumiem, kuri konstatēti Latviju inficēšanas gadījumi, 60,220 gadījumi šodien ir zināmi, un bērnu skaits ir 60. Faktiski runa par 5%, tas arī atbilst starptautiskiem datiem, ASV dati, ka bērni no kopējā saslimstība ir 7%. Mēs redzam, ka bērniem bez simptomu formas, ar vieglu tādu, vai bez simptomu formas, arī gandrīz, ka divas reizes biežāk nekā pieaugušiem cilvēkiem, pieaugušiem 1 no 10 bez simptomu, vīrusa necašanā bērniem faktiski 18%. Tas arī tāds, tā situācija, kura palīdz pieņemt lēmumu. Protams, gatavojot šo dokumentu, mēs paskatījāmies uz to, kāda ir pieredze, ja būtu citas valstis. Dānija, pirmā valsts, kurā Eiropā
atgriežas pie apmācības klātienē un turklāt jau uz dotu brīdi var teikt, ka tas neietekmē saslimstības pieauguma kopumā. Ir dati arī no citām valstīm, piemēram no Izraēlas, kur šita apmācības atklāšana klātienē tomēr veicināja vairākus uzdismojumus izglītības iestādes. Modelēšanā parādā dotu brīdi, kā valstis, kur saslimstība ir nav augsta līmeņa, kur nav vietējas izplatīšanās, papildus riski neveidojas. Papildu riski, bet valstis, kur ir arī konstatēta kopējā saslimstības pieauguma, nu tad gan apmācībā klātienē var veicināt diezgan strauju, vienkārši veicināt kopējā saslimstības palielināšanos. Vēl ir iegūti dati, ka no bērniem infekcija neizplatās tik intensīvi kā no pieaugušiem cilvēkiem. Piemēram, Zviedrijas dati liecina, ka skolas bija atvērtas līdz 16 gadu vecumam, cik es saprastu, bērni turpināja mācīties. Un skolotājiem analizēja saslimstību tā, neizskatījies, ka skolotāja slimoja vairāk nekā citi pieaugušie sabiedrībā. Tomēr šie dati vērtējumi ar piesardzību, jo sakotnējos mēnešos epidēmijas laika Zviedrija nebija tik daudz tie veikti testi, lai būtu pārliecinošana. Tātad epidemiologiska situācija ir ļauj pieņemt attiecīgus lēmumus dotajā brīdī. Citu valstu pieredze, kā nodrošināt konceptuāli šo apmācību klātienē liecina, kā pieredze ir dažādā. Bet kopējās tendences ir tādas, ka bērnu skaita mazināšana grupas, tas ir viens no veidiem, grupas vai klases, tas ir viens no veidiem, kā panākt mazāko risku infekciju izplatīties, ja slimībā būtu ievest konkrētai iestādē. Un tas arī mazākas bērnu skaits palielinā distancēšanu starp bērniem. Vēl viens princips, kurš ir ļoti būtisks, ir kohortu veidošanas princips, tātad katra klase, katra grupa ar vienkārši mazāk kontaktējas ar citu klasi vai citu grupu vai citam bērniem, kas apmeklē katru konkrētu izglītības iestādi. Tad kohortes, ja mēs nosauksim par kohortu, varam nosaukt šo klasu un grupu, kur jau pietiekami izolēta no citiem, un kā nodrošināt šo izolēšanos, dažas iestādes ārzemēs atvēra papildus telpas, kuras bija rezervētas un nebija izmantotas. Ir valstis, kuras izmantoja praksi, veidu un mācību procesu maiņas. Tātad no rītā, no bērnības es atceros, ka bija arī maiņas tādas, ka tas atkarība no iespējām katra valsti, protams. Daļie turpināja apmācību attalināti atsevišķas valstis, atsevišķi bērni, kuri ir vecāki par 12 gadiem vai 16 gadiem, jo viņiem tomēr lielāki riski infekciju izplatīties, maziem bērniem tie riski ir zemāki. Papildus pasākumi, kuri varētu būt pie papildu riskiem, kā temperatūras mērišanā, mēs droši vien domāsim par šādiem situācijām pie scenārija C, un vajag maskas lietošanā, sejas aizsegu lietošanā pie konkrētiem epidemiologiskiem riskiem nav izslēdzama. Tad mūsu profilakses mērķis ir nodrošināt pirmam kārtam, ka bērni un vecāki, un arī darbinieki izglītības iestādes neinficējas, mums ir svarīgi nodrošināt, ja gadījumam inficēšanas notiek, lai šīs gadījumus vai šie gadījumi būtu pēc iespējas ātrāk atklāti, un jo atklāšanā dot iespēju ierobežot turpmāku izplatīšanas veicot konkrētus pasākumus. Līdz ar to profilakse sākas nevis arī no izglītības iestādes, bet profilakse sākas no ģimenes. Jo inficējoties ģimeni, bērns var atnest šo infekciju skolā. Ģimenēm vajadzētu padomāt par aktivitātiem, ir tā sociālā distancēšanās un fiziska distancēšanās sabiedrība, jo ko es teka. Vajadzētu mazināt riskantu uzvedību, arī tie riski, kas saistīti ar inficēšanas ārzemēs, arī būtu ņemami vērā.
Mums ir vēl izglītības iestādes varētu ievērot pamatprincipus, un tie pamatprincipi – informēšana, distancēšanās, higiena un veselības stāvokļa novērošana. Pirmā pasākuma – informēšana – ļoti svarīgi, lai vecāki būtu informēti par to, kāda jauna kārtība notiek. Izglītības iestādē, ko vajadzētu darīt, vajadzētu informēt darbiniekus, un lai darbinieki skolotāji varētu informēt izglītojumus par veiktiem pasākumiem. Mās arī informēt par higienu, par distancēšanos, vajadzētu arī atbalstīt un veicināt tie labākie skolēnieki, kuri to ievēro, un varētu arī būt kaut kāds arī atbalstīt šajās iestādēs. Piesardzība īpaši neaizmirsim par to, ka slimībā lielākoties notiek divo formā, bet riska grupas paliek riska grupas, un riska grupām gadus veciem cilvēkiem, kas varētu, kuri varētu būt arī skolotāji, vai ģimenes arī varētu būt tie radinieki, kuri pieder riska grupai vai personas ar kliniskam saslimšanam, vai varētu būt pakļauti riska. Distancēšanās ir saistīta ar to, ka plūsmas būtu novērotas, noteiktas plūsmas vaistu, katrai iestādē apzināt vietas, kuri bija iespējama bērnu vai cilvēku drusmēšana, piemēram, garderobe vai ednīca, un tāpēc ar to, ja pārtraukums starp stundām veidojas tādā veidā, ka nepaklājas ar citam klāsam ar grupam, tad var šo drusmēšanos arī mazināt. Ja tad ļoti daudz tie pasakumi ir aprakstīti gan normatīvai akta, ka pašreiz to arī papildu instrukcija drīzumā būs pabeigta. Mums ir tātad līdz ar to ievērot visus drošības pasakumus, būs veidota droša izglītības iestādes vide. Tas ir svarīgi konkrētajā gadījumā, un, protams, ja mēs vērtējam pašreizies inficēšanas riskus, kas pastāv Latvijā, salīdzinājumā ar tiem riskiem, kad bērni neatmetoja izglītības iestādes, tur ir citi riski veidojas. Protams, ka bērniem nav socializācijas pieredzes, piemēram, bērni, kuri atrodas skolā, ir atrodas drošākā vide, nekā pavēstu, kad kur pagalmā pavada laiku, edināšana un citi aspekti, kurus vajadzētu salīdzināt ar tiem riskiem. Dotajā brīdī šie riski inficēties ir mazāki nekā tie riski, ja bērns nesaņem pilnvērtību izglītību platīnu, tāpēc tās apilis pieļaujums to darīt. Ja notiks tomēr par atgriznīsku saiti attiecību uz informēšanu, ļoti svarīgi, lai vecāki informētu skolu vai bērnu dārzu par to, ka pēc bērns nav skolā. Ja ir saslimšanas simptomi, vai es tad vēlsties pie ārsta, izlems nepieciešamību izmeklēties uz COVID, agrākā atklāšanā, un vēl, ja skola redz vai bērni iestādē redz par to, ka ir veidojis vairāki saslimšanas gadījumi, kuri saistīti telpā un laika ziņā, šajā gadījumā tas signāls par iespējumu papildu risku, kad būtu nepieciešama arī slimību profilakses un kontrolas centra piesaistīšana. Slimību profilakses un kontrolas centra saņem informāciju par vienu apstiprinātu COVID gadījumu, arī par gadījumiem, kad pastāv aizdomas par grupveida saslimšanu, kurā neizliec šādu iespējumību. Tad notiek epidemioloģiska izmeklēšana. Epidemioloģiska izmeklēšana automatiski pareic sazināties ar konkrētu izglītības iestādi un noskaidrot sadarbībā šo iestādē, kādi ir tie riski, kāpēc bērni varie, faktiski ir runa par kontaktpersonu apzināšanu, tie, kuri bija tuva kontakta, un tiem automatiski vajadzētu divas nedēļas pavadīt faktiski mājas karantīna, tāpēc, ka risks šādus gadījums ir diezgan augsts. Tātad lēmumi būtu pieņemami attiecībā uz katru konkrētu situāciju, un ja kaut ko tas princips ievērots, jo mazāk būtu riski bērniem un citam klasēm un citam grupām būt iesaistītiem šajā infekcijas izplatīšanas tēmā.
Tad man paši īsaļi būtu visi, un es labprāt atbildušu arī uz jautājumu. Paldies. Paldies runātājiem, un tad būtu laiks mediju jautājumiem. Lūdzu, nosauciet savu vārdu. Jā, Mārs Lūdzu, Latvijas televīzija. Pirmkārt, jautājums uz ministras kundzē. Kas pieņem lēmumu, kuru modeli, kurā skolā īstenot? Vēlreiz atkārtoju schēmu, kad mēs gatavojamies klātienes mācībām, un tas ir modelis A. Ja visi šie četri drošības pasākumi ir ievēroti, informētība, higiēna, personiskās veselības kontrole un distancēšanās. Un distancēšanās skolā ir atšķirīga nekā tā varbūt ir kopējā šajā spektrā, kur mēs redzam, ka visu laiku ir šī 2 metru zīme, proti, kā par Jošķiko kungs arī teica, klase vai grupa tiek pielīdzināta šīm darba attiecībām, kur, protams, ir iespējams tā ir ievērot, bet tomēr tā ir slēgta kopa, kas visu mēģina darboties kopumā. Tad distancēšanās pamatā ir skatāms skolā koplietošanas telpās un lai šīs klases nekustotos. Ja šis pēdējais komponents sagādā grūtības, tad dibinātājiem, skolas vadītājiem ir jāpieņem lēmumus. Vai šis mācību process tiks organizēts? Varbūt tikai mainot mācību stundu sākumu un beigas, proti panākot situāciju, kas tarbrīži nav vienā laikā. Vai tieši otrādi ir tāda iespēja, ka es nezinu, biblioteka vai novada kultūras nāsība vaks, viņi var izmantot šo papildu stāvu tieši koplietošanai. Tātad papildu stāvus. Un trešais ir šī maiņa, kas arī ir iespējama, jo es teicu, ka gan variantā A, gan B, mēs uzstājam, ka šī pirmā un sestā klasa ir klātības formā. Un šie varianti pamatā ir pildām ar 7. un 12. klasi. Tāpēc pamatā lēmums jau ir redzams šeit schēmā. Ja vadītājs redz, ka viņš nespēja ievērot šo distancēšanās principu, skolas organizatoris kā komanda lemš par to, kā viņa plānos mācības stundu norisināt. Un vai tajā būs attālinātais mācību process. To, ko mēs rekomendējam A kā variantā, tas ir saistīts ar pārējos kompetenču pieeju, un vēlreiz uzsveru var tikt izmantots. Tātad nav obligāta prasība, bet var tikt izmantots. No mūsu puses mēs to tiešām rekomendējam, zinām skolas, kas to ļoti labprāt arī darīs. Piemēram, vasaras posmā es viesojos Āldažu vidusskolā, un tas bija direktori viens no pirmajiem jautājumiem. Vai būs iespējams turpināt attālināto mācību procesu? Viņi saskata šīs priekšrocības, un priekšrocības ir šī pašvadītā mācīšanās, ir problēma risināšanas spēja, kas pieauga, ir digitālā praktika, kas pieauga. Un mums ļoti labi jāapzinās, ka 21. Gadsimta izglītība ir ar ļoti mērķētu tehnoloģiju izmantojumu. Tā ir šī brīža arī situācija. Un par ēdināšanu, kāds prasības tur, vai labdienīs jāievēro mācību iestādēm, lai varētu klātienē nomikt mācības un varētu ēdināt skolās? Jā, protams, tā ir koplietošanas telpa, kas nozīmē, ka tur arī ir jāievēro visi šie nosacījumi, kas tikko tik pateikti. Jā. Tad Āldažu piemērā arī varbūt paliks, jo tas vienkārši ir diezgan, jāsaka, svaigā apmiņā. Tur jau šobrīd ir pilnīgi cita situācija nekā citās skolās, un ir 2 garie starprīti pa stundai, kurā notiek nevis visu klašu nākšana uz koplietošanas stāvu, bet viņas ir sadalīts 15 minūtē. Ja tad līdz Covid situācijai viņiem jau bija cits, jāsaka, risinājums, bet tas ir, protams, pateicoties arī viņu skolas infrastruktūrai. Tad šeit ir jāņem vairāk faktori vērā. Pirmais šīs drošības, otrais arī tas, kāda ir šī infrastruktūra. Un ir cits variants bērndāžos, tajā brīdī, kad bija šīs dežoja grupiņas, arī, lai nenotiktu šī prosība koplietošanas telpās, tika ieteikts šo ēdienu arī piegādāt klasē. Risinājumi ir jautājums, protams, ka tie prasa papildus šo organizatorisko kompetenci, papildus piepūlu. Bet tas ir tiešām skolas ziņā. Cik pārliecināti ir ministrija, ka skolas, zinām, es viņu vairāk 100 tūkstoši, visas paspējas, faktiski šī mēneša laikā,
izsacināt, kas viņiem īsti ir labākais, vai neredzīsies haosa, viņas to nepastāst izpildīt. Jā, nu tad iepriekšējā pieredze rādīja, ka viena brīvlaika nedēļa bija gan daudz laika, lai skolas no izcila piemēra, piemēram, Rīgas klasiskā ģimnāzija, Vācu sākuma skola, vairākas Jūrmalas skolas, droši vien arī citas skolas, noorganizētu pat, jāsaka, šo te, es teiktu, reālai klātības procesa simulāciju, nodrošinot online Rīgu un principā mainot nodarbību grafiku un mainot prasības, kas ir izvirzītas skolēnam. Bet te pašā laikā mēs redzējām arī variantus, kuros bija nepieciešama papildus, jāsaka, konsultācija un aktivizēšana. Man šķiet, ka šeit būs ļoti līdzīgi, ja mēs šajā brīdī redzam, ka mums ir, ja visi skolas skaita, tā skaitā privātās un arī profesionālās skolas, 900, pirmajā anketēšanā mums parādījās virs 900 skolām, ja, tad es ļoti ceru, ka puse no šīm skolām tiks patstāvīga šo uzdevumu galā, ministrija ir atvērta konsultācijām, esam gatavi braukt skatīties uz vietām, ja tas ir nepieciešams, un palīdzēt, un es domāju, ka SPKC un Veselības ministrija arī šīs konsultācijas neatteiks. Ja? Un tā man šķiet, ka atkal ir tā, tas mūsu iegūmums. Mēs neesam liela valsts, mums ir gana daudz infrastruktūras, kas šajā brīdī netiek pienācīgi izmantotas. Tas ir jautājums par to, kā cilvēki redz šī procesa attīstību. Un cik viņi ir gatavi arī šī procesa kā tādā. Un par finansējumu jautājums, vai ministri ir paredzējusi kādas normas līdzekļus, piemēram, lai skolas varētu pielāgot savas telpas? Jā, nu tad, ja mums būtu provizoriski aprēķini, cik tas prasa uzreiz, droši vien tiktu meklēt arī šādi risinājumi uzreiz un šodien. Bet ceļš ir drusku cits. Pirmkārt, šais noteikumos 360. Ir viens punkts, kas ir Latvijas pašvaldības savienības ierosināts un mūsu atbalstīts. Tad no 1. septembra līdz 31. decembrim tiek fiksēti visi izdevumi, un to dara dibinātājs, jebkurā no izglītības līmeņiem, un viņš skata, kāds ir šīs izdevuma pozīcijas un kur ir šis pieaugums. Šo konkrēto materiālu mēs analizējam un skaidrs, ka iesaistāmies šī papildus nepieciešamā finansējuma risinājumā, ja tāds rodas. Jaņem vērā, ka arī iepriekšējā posmā ļoti daudz pašvaldības norādīja, ka viņiem ir zinām ietaupījumi, un šie ietaupījumi veidojās piemēram uz loģistiku, uz konkrētās skolas elektrības un, jāsaka, siltumu un visu citu izdevumu uzturēšanu, kas nozīmē, ka daļēji dibinātājs šīs problēmas var risināt arī pats. Un, protams, atgādināšu, ka no 1. septembra ir arī šīs minimālās pedagogu algas pieaugums no 750 līdz 790, kas nozīmē, ka atkal skolotājs lodz 21 plus 9, viņi paredz to, ka ir iespējams jau šobrīd iekļaut arī šo gatavošanās darbu. Un mūsu kolēģi ir veikuši diezgan skrupulozu analīzi, un šie analīzes rezultāti rāda, ka principā tikai 5% Latvijas skolu šobrīd sagatavošanās posms netiek iekļauts skolotāju slodzē. Tad ir ļoti dažādi rīki, un mēs tiešām aicinām gan Latvijas pašvaldības savienību, gan, jāsaka, katrs iestādes vadītāji vērsties izglītības un zinātnes ministrijā, SPKC, viscā un kopīgi rast optimālāko risinājumu, lai bērni, skolotāji, vecāki uz tos pasargātu droši un varētu domāt par pašu svarīgāko, kas ir no 1. septembra. Kvalitatīva mācība procesa. Un par skolotājiem vai skolotāji arī tad viņi nav vienā noslēgtā kopā, viņiem ir dažādas klases, vai viņi nevar tuvoties bērnam 2 metru attālumā, kāds cits lietas varbūt, kas viņiem jāievēro un jānesa maskas. Jā, nu varbūt pie Vašķiko kungām būs šajā ziņā arī vēl kāds ieteikums, bet man šķiet, ka viņš jau gan daudz izstāstīja šos te gadījumus, kad, piemēram, skolā strādā arī gados vecāks personāls. Šī drošība ir arī katra ziņā, un tā kā pie Vašķiko kungs arī uzsver, ģimene ir tas sākums, no kuras tad arī tiek izvērtāta konkrētā situācija. Iespējams, es pieļauju, ka skolas vadībai, ja, piemēram, kādam no skolotājiem ir problēmas ar veselību, ir jāparēdz, ka šī stunda ir iespējama attālumā. Arī šādu procesu noteikti var domāt, ja par šo konkrēto gadījumu jautā.
par to, ka skolotāji neapšaubām būs mainīgais elements skolā, nu, mēs esam informēti, un jebkurā gadījumā es ļoti ceru, ka nu, tas nebūs tas kritiskais punkts, kas pasliktinās kopējo situāciju gan skolā, gan lokālā valstī. Protams, ja mēs redzēsim, ka tādas indikācijas parādās, nu, mums ir variants arī B un C. Ja, tad ir cita varianta, kas ir izcināma un piedāvājuma skolē. Bet par skolotāju atbalstu, varbūt, ja ir iespējas uzreiz teikšu, tad vēlreiz atgādīt, ka šis zemākais atalgojums līdz uz pieauga 1. septembra, otrs, ka augusta mēnesī skolotāji varēs pieteikties uz digitālās pratības kursiem, kuri ir gradēti pēc dažādas sarežģītības pakāpes, un tie ir tiešais kursi, ko apmaksā valsts, tāpēc to noteikti ir jāizmanto. Trešā lieta, ka skola 2030 līdz 10. augustam, kā bija redzams arī slaidos, sola ievietot vietnē skola 2030 mape skola 2030 LV trūkstošās 4 priekšmetu programmas, viss vadītājs var arī nosaukt, kurs tās ir. Nākamais jautājums ir par to, ka mēs patiešām gādāsim par tavu klasu materiālu papildināšanu, par šo materiālu kopu izveidi arī citiem mācību priekšmetiem, kas varbūt netika intensīvi iekļautīt tavā klasē. Un vēl viena lieta, nu, mēs arī domājam par šo virtuālās klases, ja online rīka izveidi, kas arī risinātu tās problēmas, ko mēs redzējām kā vienam būtiskākajiem faktoriem iepriekšējā posmā. Lūk par to pārstāvšanos modeli C, es gribētu pavaicāt, kā tur, piemēram, varētu būt tā situācija, piemēram, ja skolā vienam skolānam tiek konstatēts COVID-19, vai ir iespējams situācijas ar direktors vai pašvaldību, tad pateikt, nu, tas viens skolēns paliks mājās, nekas mēs turpinām mācības, kā ir. Vai ir tas automātis, kad mums reizi jāpārstāvs ar šo C Pirmam kārtam ļoti svarīgi, lai šis gadījums nebūtu palaists, jo ja šodien ir viens gadījums un viņš nav pamanīts, tad varētu būt jau divi, trīs un tā tālāk. Un svarīgi, kā es teicu, kohortas princips, mēs pieļau, faktiski ar COVID infekcijas vīrusa izplatīšanas nekas nemainās. Tātad kopš janvara mums ir zināms, ka izplatība notiek 2 metri, ja cilvēki runā, un īpaši klepo, tāda izplatīšana notika. Un arī vēstu, lai būtu kumulatīvis laiks, kuru mēs pavadām kopā ar infekcijas salotu šādā veidā, seja pret seju, 2 metri mazāk, 15 minūtes un vairāk. Bet pēc tam ir mazāki riski, bet viņi tomēr pastāv, ja cilvēki ilgu laiku atradas viena, teiksim, kā šita telpa, viņi pārvietojas un dienu pēc dienas viņi kontaktēja savā starpā. Darba kolektīvs vai izglītības iestādē, grupa vai klasa. Tur tie riski tomēr sumējas, un šeit šajā gadījumā visticamāk būs konkrētajā gadījumā atlasītas kontaktpersonas, kuras bija kontakta ar konkrētu bērnu. Divas dienas pirms viņam parādījās slimības simptomi, un tik tālu, cik viņš ir apmeklējis ar viegliem simptomiem, nepamanītiem simptomiem izglītības iestādē. Tātad bērni, kuri šajā laikā nebija kontakta, viņi nebūs uzskaitīti par kontaktpersonu, bet visi, kuri bija kontakta, būs uzskaitīti par kontaktpersonu, un viņiem ir nepieciešams palikt mājas, lai būtu novērošanā ģimenes ārsta uzraudzība. Pašreiz mēs arī rekomendējam, kā arī citas valstis veikt testēšanu, kura pietiekami pieejama pašreiz. Bet bērni dažreiz kādā mācības citu iemeslu dēļ, kad citas saslimšanas jau problēmas dēļ, un tie, kuri nebija kontakta, tie nebūs uzskatāmi par kontaktpersonu. Tas attiecas arī uz skolotājiem, kuri pavadīja šo laiku ar bērniem. Pirmais jautājums bija pirms tam arī par to, vai kādi ir riski skolotājiem. Principā šis atpelnis līdz bērniem parasti to šo atpelnu ievērot, viņš ir, liekas, manuprāt, ir vairāk par 2 metriem. Tas ir viens bērnu, mazu bērnu izglītības, ir bērnu dārzos, pirmskolas izglītības iestādes, pie grupiņām audzinātāji un auklītes parasti iestiprinātas un šādu praksi vajag turpināt. Tātad tur mēs nekādīgi nevaram rekomendēt mainīt personālu starp grupiņām.
Un, bet es vērstu lielāko risku, nevis uz to, ka skolotāja kontaktējas ar bērniem stundu laiku, stundas, bet to, ko dara skolotāja ar pusstundam, ko viņi dara savā starpā, kādi kontakti tur, tur vajag arī būt uzmanīgiem. Jo bērni, kā es teicu, izplatā infekciju mazāk nekā pieaugušie, šis fenomens vēl līdz galiem nav izpētīts, bet ja kādam skolotājam ir sastimšana, tad nekavē vajadzētu palikt mājās, neiet darbā un izmeklēties uz Covid infekciju un arī tie kontakti savā starpā. Nu, teiksim, mēs nebūtu atbalstījuši, ja situācija pasliktinās, būtu kaut kādi pasakumi kopēji, kurus var svinēt dzimšanas dienas skolotāji, tas nebūtu. Man jautājums bija par to pārstāvēšanās modeli C, piemēram, tāda notiek šī situācija, ko jūs minējāt, tiek noskaidrots kontaktpersonas, vai tikai šīs kontaktpersonas paliek mājās, bet ko nozīmē tas visai skolai, vai tad visi skola pārējais modeli C un strādā tālumā? Nu, mums jau bija viens otrs gadījums ar skolu ir saistīts, vai bērnu iestādi ir saistīts, kad nebija šī izolācija ievērota, kohortas principi, kad grupas nebija izolētas, tad bija spiesti laist visu iestādi uz mājas karantīnu, bet bija arī pozitīva, tāda pieredze, ka tikai šie pasakumi bija attiecināmi uz konkrētu klasi. Tad tie vērtēja cilvēks pieļauju pie šīs, pie A un B modeļa, mums nebūs neizbīdījusies tāda situācija, ka visa skola būtu pakļauta šīm inficēšanas riskam. Bet kur es tiek tāda katrs gadījums atsevišķi? Katrs gadījums, protams, ir unikāls pats pa sevi, tur vajadzētu vērtēt, kad bērnam, kad parādījies simptomi, tur, nu, tāds pamatīgs darbs, un, protams, atsaucība no izglītības iestādes ļoti būtu svarīga. Jautājums vēl C variants varētu būt arī pie situācijas pasliktināšanas, jo mēs redzēsim, ka kaut kāda teritorija notiek, nekontrolēta izplatīšanas sabiedrība, mēs nevaram, nevaram noskaidrot no cilvēkiem, kur viņi inficējas, nevarēsim veidot šādas infekcijas izplatīšanas ķēdes, tie, protams, riski ir papildu riski un tie būtu atkarībā no riska pakapēs, būtu atbalstāmi tie pasakumi, kas vēt uz C variantu, bet tas nu, nevar būt tā kā viena teritorija sastimstība izplatās, tas neatiecis uz visu valsti, nebūtu prātīgi attiecināt tādā mazas pilsētas situāciju uz visu valsti uzreiz. Es varbūt tikai pabeidzot šo jautājumu, piebildīšu, ka vadlīnijās ir skaidri arī norādīts, ka katra skola nosaka atbildīgo personu. Tikko ir šis gadījums, tāda pirmais ziņo SPKC, kas nozīmē ar viņu starpniecību arī tiek pieņemts turpmākās lēmumus. Un turpat, ja ir pieņemt šie, pieņemsim, izolācijas pasākumu, cik lielā, jāsaka, šeit rādījusā mēs saņemam ziņas arī izglītības kvalitātes atklājumu valsts dienestā, visu laiku man divas citu vārdu patiek, IKVD kurā gadījumā. Jā, tad tas mehānisms arī šobrīd ir skaidrs un tiešām tiek izvērtēts katrs gadījums atsevišķi. Paldies, mēdī, vai ir vēl jautājumi? Jā, es varu paskaidrot, un noteikti arī ministra Stundze var piebilst, ka mēs esam plānojuši arī šajā periodā jau kopš attālināto mācību sākuma arī ievērojam struktūru fondu pārdalstu ar projektiem, un tā skaitā īpaši uzmanību pievērsuši tieši tehnoloģisko atbalstu risinājumu izveidēju, un tie ir vairāki. Ministra Stundze pieminēja 3 miljonu iezīmēto budžeta finansējumu tieši tehnoloģisko ierīšu iegādēju. Skolām skolu vajadzībām, lai nodrošinātu pieeju gan skolotājiem un skolēniem gadījumā, ja iestājas attālināt mācību nepieciešamību, bet arī ikdienas procesu nodrošināšanai. Tai skaitā mēs esam paredzējuši arī attīstīt tālāk šo digitālo vienoto platformu, kur mēs nosacīju devēju par virtuālo klasi, paredzot iespējas tām skolām, kurām nav labu iestrāžu vai pašām savu izveidot risinājumu,
izmantot šo telpu, lai piekļūtu dažādiem digitāliem materiāliem, varētu plānot stundu norisi, gan klātienē, gan attālināt, un arī strādāt un mācīties šādā virtuālā telpā. Šobrīd skola 2030 mācību resursu prātu šādu funkcionalitāti neparedz. Tāpēc mēs esam plānojuši to attīstīt, lai visiem būtu pieejami dažādiem, tā skaitā tiešsaistes mācību rīkiem. Un, protams, kā jau minējām, arī tas ir tā klases turpinājums ar video materiālu veidošanu, kurus arī tieši tā var izmantot gan normālā klātienes procesā, lai papildus sniegt skaidrojumu par dažādiem jautājumiem un mācību saturu, gan arī attālināt mācību gadījumā tos varētu izmantot. Jā, es varbūt papildināšu uzreiz, ka sadarbībā ar satiksmes ministriju tiek meklēts risinājums arī internetu pieslēguma un jaunas palielināšanai, tie ir 2,5 miljoni. Pēc satiksmes ministrijas aplēsēm tās varētu būt 40, varbūt nedaudz vairāk skolas, kur šis risinājums tiktu rasts samērā īsā laikā. Pusmiljons ir atvēlēts digitālās pratības kursu organizēšanai augusta mēnesī. Un arī augstākās izglītības digitalizācijai ir paredzēts finansējums 7 miljonu apmērā, kur sadalījums tiks piedāvāts sabiedrībai nedaudz vēlāk, jo šobrīd augstākās izglītības departaments veic pētījumu, precīzāk aptauju ļoti dažādos spēlētājos, tātad gan augstskolu vadībā, gan docētājos, gan studentos, ko viņi saprot ar digitalizāciju, kas šai procesā visvairāk pietrūkst un kāda atbalsta mehānismu būtu nepieciešama. Tātad Durio aptaujā rāda, ka 55% norāda, ka viņiem ir pilnīgi pietiekams aprīkojums arī attālinātā mācību procesā. 30% saka, viņiem būtu nepieciešams kāds apjauninājums. Visbiežāk tā ir programmatūra vai patiešām arī dators. Un aplikusī daļa norāda, ka viņiem būtu grūtības, ja mācību procesu tika organizēts attālināti.